Re, viss ēters ir te! Mēs visi mēģinājām viņu atrunāt, saka Ukrainas civiliedzīvotāja vienotā atbalsta centra komanda, atvadoties no Irinas Kalečikas ukrainietes, kas vairākus mēnešus strādājusi bēgļu centrā, bet tagad izlēmusi atgriezties savā pilsētā Vinnicā. Vakar notikušais Krievijas raķešu triecieni un bojāgājušie viņas pilsētā sievietes lēmumu nav mainījis, un rīt Irina kopā ar dēlu un meitu sēdīsies automašīnā, lai mērot vairāk nekā 1000 km garo ceļu. Irinu Kalečiku satiekam ap pusdienas laiku pie informācijas punkta, kur viņa šodien aizvada pēdējo darba dienu, konsultēdama savus tautiešus. 7. martā Irina kā brīvprātīgā sāka strādāt bēgļu centrā, lai savā ziņā aizbēgtu no nemitīgās ziņu lasīšanas par karu un palīdzētu sev, sniedzot atbalstu citiem. Burtiski pirms divām dienām viņa pieņēma lēmumu kopā ar dēlu un meitu atgriezties Ukrainā. Viņi ir no pilsētas Vinnicas, kas šonedēļ smagi cietusi no Krievijas raķešu triecieniem. Vakar es, protams, biju satraukusies par to, ka tikko saņēmos atgriezties, tā uzreiz pienāk sliktas ziņas. Nu neko. Nepārdomāsiet? Nē, nepārdomāšu. Tur ir ģimene, tur ir manas māsas, brāļi, mans vīrs, mana mamma un tētis, viss ir tur. Pašiem vairāk nekā 4 mēnešiem ir sanācis šeit iedzīvoties un satikt draugus uz mūžu. Un pat izskaidrot saviem tautiešiem Latvijas atbalsta sistēmas sīkākās nianses. Tomēr sajūta, ka pienācis laiks atgriezties, ir spēcīgāka pat par bailēm, ka kara šausmas notiek gandrīz vai pie pašu namdurvīm. Tas viss notika 600 metru attālumā no mūsu mājas. Vakar man bija milzīgs stress. Turpat tuvumā dzīvo mani vecāki. Nu neko, jāiet tālāk, jābrauc mājās, jāpalīdz, jāsniedz palīdzību, kā saka mūsu ļaudīm. Cilvēki atgriežas, jo mājas ir mājas, lai kur tu būtu. Tevi vienalga velk atpakaļ uz savu dzimteni, tai skaitā mani. Latvijā viņa noteikti atgriezīsies, par to šaubu nav. Dēls iestājies Vidzemes augstskolā Valmierā un studijas sāksies septembrī. Tik sirsnīgas attiecības rodas vien ar īpašiem cilvēkiem, teic bēgļu centra darbinieki. Mēs visi mēģinājām atrunāt. Katrs mēģināja no sava punkta pie kaut kādām sirdsapziņas stīgām ķerties klāt, bet nu. Nu, ja cilvēks pieņēmis lēmumu, viņai viss jau sapakots, viss izdarīts, atlūgums uzrakstīts, viss izdarīts, nu tā, lai tā kā visas sestdienas sēžos mašīnā brauc, un tā kā es biju viņas tiešais kolēģis, tad grūti. Viss šeit vakar es nevaru, raudāju. Kā mēs iztiksim bez tevis? Es teicu, raudiet aiz laimes, jo es atgriežos mājās. Mēs sazināsimies. Ir video zvani. Rīt viņa informācijas punktu nomainīs pret autostūri un sāks vairāk nekā 1000 km garo ceļu, bet viņas vietā meklēs kādu citu. Pašlaik pēc koordinātoru stāstītā lielākā daļa no brīvprātīgajiem, kas strādā centrā, ir no Ukrainas. Tāpēc ļoti gaida arī vietējo iedzīvotāju pieteikumus. Vita Onstratolovs-Peršavits, Latvijas televīzija.